Sēžamies viens pret otru. Un sāksim. Sitam plauksiņas kaudām, odiņas liekam, podam Marijam. Sitam plauksiņas kaudām, odiņas liekam, podam Marijam. Tēvam gaļa, mātei gaļa, bērniem sula bļodiņam. Tēvam gaļa, mātei gaļa, bērniem sula bļodiņam. Kaķam cirstā aistrā snei, kurčam kalē kakalē. Kaķam cirstā aistrā snei, kurčam kalē kakalē. Tēvs ar mātei sabārāni, putras katls apgāzās. Tēvs ar mātei sabārāni, putras katls apgāzās. Pēc pavāram papieri, pēc pavāram papieri. Šeit esat skandinieces mūžam jaunas, vai esat pašas? Mēs esam skandenes. Traki uzmācīgs ots. Nu? Jā. Sītām plaukstiņas kaunā vērnas. Man patika tā deja, ne, par odiem. Man patika tā deja, jā, tā bija laba. Tā... Šī gada hīts, jā. Jā, šodien viņā būs, jā, visa tauta šodien mācīsies šo deju. Kura no jums sacerēja, sakiet reiz? Tās mūsu sanbāzes. Mūsu sanbāzes, vai tu šito gabalu nezināji? Nē, es zināju, bet tā kā jūs to darījāt, tā es to nezināju. Pagaid, no visi gabali kādreiz ir sacerēti, ja? Mēs vienkārši reanimējam, kas ir sacerēts. Ko jūs darījāt? Atgriežam dzīvē. Ā, atdzīvinājāt, ja? Atgriežam dzīvē. Paparaci. Caur puķēm mēs tikai tādīju. Bet kā, latviski to sauc? Pēc tam šitas būs YouTube'ā. Būs, ne tikai tur.